Ikgadu Pātarnieku un Indras muitas kontroles punktos tiek konstatēts un iznīcināts 10 līdz 30 miljonu nedeklarēto cigarešu. Palielinoties kontrabandai, Indras stacijā tiek veikta papildus muitas pārbauda vilcienu ritošajām sastāvam un to kravām, samazināt nelegālo cigarešu ieviešanas risku. Pat šogad mēs aizturējam un konfiscējam vairāk par 5 miljoniem cigaretēm. Tas nozīmē, ka tāda pilsēta kā Daugavpils varētu smēķēt pusgadu. Ikdien tiek pārbaudīti ap 20 vilcienu ritošajiem sastāviem. Pusstundas laikā tiek apskatīta lokomotīva ritošais sastāvs un sevišķi atvērtās ogļu kravas, kurās lielākoties tiek arī konstatēta kontrabanda. Tomēr, lai rezultāti būtu vēl efektīvāki, nepieciešami papildus darbinieki un jaunas iekārtas, īpaši muitas skeneris, kura uzstādīšana gaidām vien 2016. Gadā. Protams, ka štata vienību vajadzētu vairāk. Mēs esam rēķinājuši, ka optimālais skaits būtu 15 muitas amatpersonas, kuras strādā Indras MKP. Uz šobrīd tās ir 5. Ja mēs tagad pārbaudām absolūti visu, tad mēs pārbaudītu konkrētas vietas, un tas atvieglotu gan mūsu darbu, tas atvieglotu, es domāju, ka arī Latvijas dzelzceļiem tas būtu atvieglojums, jo šādā veidā mēs varētu, teiksim, saīsināt kontroli. Lai gan Daugavpilī tiek konstatēts aptuveni 2/3 patērēto cigarešu ar Baltkrievijas akcīzes zīmēm, būtu neobjektīvi secināt par pieaugušu kontrabandu valstī. Ir liels to iedzīvotāju skaits, kurš ieved legālā ceļā šīs cigaretes, bet ja mēs ņemam citu rādītāju, tādu kā cigarešu cenu, tad šī cigarešu cena melnajā tirgu ir augusi. Šobrīd kontrabandisti pārsvarā izmanto valsts zaļo robežu, tāpēc pārkāpumi tiek konstatēti aptuveni 2 reizes mēnesī. Mainoties laikapstākļiem, kad pēdas būs vieglāk izsekojamas, aktualizēsies kontrabandas ceļu pa dzelzceļu. Tomēr, kā apgalvo Gunters Kokins, tas neliecina par valsts ārējās robežas nedrošību.